Ērģemes pils šogad svin savu 700 gadi. Pils mūri cauri gadsimtiem sevī glabā dažādus stāstus un notikumus. Tie pirmie dokumenti, kad Ērģemes vārds un Ērģemes pils ir minēti, ir no 1323. Gada. Viņi tad minēti dokumentos. Visticamākais, tas ir tas brīdis, kad pils jau ir uzcelta un šeit tiek parakstīti kaut kādi dokumenti. Viņa bija, kā lai saka, nevis viena no galvenajām Latvijas vai Livonijas pilī, viņa principā bija Cēsu pils, palīga pils. Viņas vēlāk viduslaikos mēdz saukt arī par tādām kā labības klētīm. Respektīvi, šeit bija, protams, kaut kādas karaspēka daļas, šeit tika ievākta un glabāta labība. Šeit varēja pārnakšņot karaspēks, kuram bija jādodās vai nu Igaunijas vai Krievijas virzienā, atkarībā no politiskās situācijas. Par tiem gadskaitņiem ir tālāk to, ko mēs esam papētījuši un secinājuši. Protams, Ērģemes vārds ir divas reizes. Mums Latvijā ir nozīmīgi izskan. Pirmā, protams, ir Livonijas kauja, Ērģemes kauja. Livonijas ordenis beidz pastāvēt, tas ir 16. Gadsimta vidus. Un Ērģeme ir pieminēta, blakus gan šīs cīņas nav bijušas, bet ir kaut kur te pa tūmā. Arheoloģe Ilze Malkalniece, stāstot par pils izveidi, uzsver, ka pirmais, ko cēla, bija četras pils sienas, kas kalpojušas kā aizsargs apdraudējuma gadījumā. Pēc tam tālāk domā par visu iekšējo sadzīvi, par iekšsienām, par korpusiem. Abi divi pils torņi, gan tas apaļais ziemeļu tornis, gan vārtu tornis, ir uzbūvēti mazliet vēlāk. To var pateikt arī pēc tā, kad ārsienās ir izmantot tikai laukakmeņi, torņiem izmantot jau sarkanie ķieģeļi, kas ir mazliet vēlāki. Tāpat apdraudējuma gadījumā izmantota blakus pilī esošā upe. Tā upīte ir izmantota aizsardzībai, jo no divām pusēm pilī ir veidoti grāvji. Šeit no tās trešās puses ir upīte ar uzpludinājumu. Nu, kara gadījumā vai apdraudējuma gadījumā varēja arī pārējos grāvis piepildīt ar ūdeni un pils attiecīgi kļūst grūtāk ieņemama. Tad jau sākās Zviedru laika Vidzemē. Un tas ir 16. Gadsimta vidus, kad sāka no jauna uzplaukt gan Ērģemes pils, tiek izbūvēti šie torņi. Iekšējā būvē ir mūra būve jau, un tā viņa pastāv līdz pat 18. Gadsimta sākumā. Un tad ir Humelhofs kauja, Bomuļ kauja. Es smējos, tie tas Rutka tēva laika, jeb vēla kalpa laika, tad krievi uzvar zviedrus, kas karo kopā ar latviešiem. Tad jau latvieši jau drīkstēja jau arī piedalīties šādās kaujās arī. Un tad jau sākās jau tāda mīcīšanās uz vietas, jo pils ir iznīcināta. Viņa nav sagrauta pilnībā, bet viņa vienkārši ir izdegusi. Un viņa ir muiša pāraudzībā līdz pat principā 20. Gadsimta sākumā. Pirms 11 gadiem tika izveidota biedrība Ērģemes bruņinieku pils. Ērģemes pils teritorija tika sakopta un atjaunoti arī pils torņi. Mēs esam atraduši dažādus vēstures artefaktus, kas ir no ikdienas dzīves, mazāk no tādām kauju laikiem, bet vairāk, piemēram, kā gan graudus, gan griķus, kas ir sadeguši, gan dažādas šķīvis. Ir kaut kādas arī šīs lodas. Mēs lēnām pētām. Ir viena liela krāsnes, kas ir apgāzusies, un tas ir tāds ļoti liels vēstures notikums, jo Latvijā veseli šā laika 18. Gadsimta sākuma krāsnes ir ļoti maz. Un tad šādā pilī tas ir tāds mums liels notikums bija. Pētot pils vēsturi un arī teritoriju, Jānis Biezējs atklāja, ka šādās vietās ir jābūt leģendām, kā arī vēlmei izzināt, darīt un piedzīvot arī pārsteiguma momentus, atrodot dažādas vēstures liecības. Nikija Krivāne, Emots Musokovskis, Vidzemes televīzija.